Labvakar, ekscelents, prezidenta kungs. Labvakar, visi klasiskā dzejas vakara Latvijas rakstniecības draugi. Šā gada klasisko dzejas vakaru mēs sāksim ar svinīgu brīdi. Pirms 2 gadiem tika nodibināts Nacionālās rakstniecības atbalsta fonds. Par šā fonda patronu piekrita kļūt valsts prezidents Andris Bērziņš. Un ir noslēdzies pirmais konkurss, un mums ir 2 laureāti. Bet pirms es pat pateikšu, kas tie ir, es dodu vārdu valsts prezidentam Andrim Bērziņam. Lūdzu. Labvakar. Godātie dzejas ļaudis. Dzejā ik viens var atpazīt savus pārdomus, meklējumus, varbūt rast atbildes uz mūsu seniem jautājumiem. Sevišķi tagad, kad pasaule un tās kārtība strauji mainās. Dzejas dienu tradīcijai ir 49 gadus vēsture. Bet to nozīme nav zudusi. Var droši teikt, ka tā arvien pieaug. To apliecina arī Nacionālā rakstniecības fonda nodibināšana. Priecājos par fonda pirmā konkursa uzvarētājiem, izciliem autoriem no dažādām paaudzēm. Es atļaušos arī vienu viņus nosaukt. Jāni Rokpelni un Arvi Viguli. Un vēl abiem sekmes iesākto darbu pabeigšanā. Ar nepacietību gaidīsim jūsu grāmatu iznākšanu. Bet par fonda ideju un izveidošanu paldies Lijānai Langai, Knutam Skujniekam un Edvīnam Raubam. No savas puses apsolos sekmēt fonda darbību arī turpmāk. Esmu drošs, ka šī dzejas vakara centrālais pasākums, klasiskais dzejas vakars, būs iedvesmojošs un aizraujošs, kas veicinās Nacionālā rakstniecības fondam pievienoties jauniem autoriem un radīs arī jaunus atbalstītājus. Paldies visiem atbalstītājiem! Pateicos visiem šī vakara pasākuma organizatoriem un dalībniekiem. Bet, lai šovakar skan dzeja. Paldies! Un pirmās Nacionālā rakstniecības fonda prēmijas saņēmuši Jānis Rokpelnis, mūsu, jāsaka tā, klasiķis, 7 dzejas grāmatu, 1 romāna, Virtuālais Fausts, vairāku esēju grāmatu autors. Un Jāni, mēs lūdzam tev priekšā. Un otrs ir jaunākās paaudzes spilgts dzejnieks Arvis Viguls, 2 dzejas grāmatu autors. Un fonda stipendija viņam palīdzēs pabeigt 3. dzejoļu krājumu ar nosaukumu grāmatu. Arvi Vigulu, lūdzu. Paldies Nacionālās rakstniecības atbalsta fondam par mana iesāktā romāna Muzejs augsto novērtējumu. Un jāapņemos mēģināt uzrakstīt to tādā līmenī, lai šis darbs būtu šis balss cienīgs. Paldies latviešu valodai. Paldies fonda. Paldies Latvijas prezidentam par šī fonda patronāžu. Un Arvis Viguls, lūdzu.
Es pateicos fondam par stipendiju krājuma pabeigšanai. Pateicos prezidentu kungam par patronāžu. Un es domāju, ka speciāls, liels, milzīgs paldies Lijānai Langai, jo es domāju, ka bez viņas iniciatīvas un bez viņas lielās mīlestības pret latviešu literatūru šādu fondu varbūt arī nebūtu. Paldies! Un tagad mēs sāksim mūsu klasisko dzejas vakaru. Tādu īstu ceļojumu dzejā, latviešu laikmetīgās dzejas fresku, ko mēs esam jums sagatavojuši. Mūsu mātes un tēvi, mēs, Latvija. Un es aicinu jaunā Rīgas teātra aktierus Māju Apini, Ivaru Krastu un Ģirtu Krūmiņu. Lūdzu. Dunis skani Kurzeme, tev zvana vārdi. Embūte, Alsunga, Kandava, Bārta. Zaļu mežu sienas, zila mēle venta. Nograndi, nīgrandi, addi Miranda. Jūra zvanu šūpo no abi malām. Aizduna Dundaga sventājas galā. Kazdanga tērande, Ivande skrunda. Duni, zvani Bandava, rīts tava stunda. Es sevi piepildu ar bezkrāsainu vēju un tukšoju ar bezmērķīgu dzēju. Ja violetā novakarā spogulī tu paskatīsies, kā čūskas mani dzējoļi ap tavu galvu vīsies, kad gaišas skumjas tavu sirdi pārklās, uz tevi runās dzējoļi no nebūtības aklas. Bet, kad tev pēkšņi iezvanīsies nēsošais telefons, tad zini, vējš no citām pasaulēm ir tikai fons, uz kura rakstās dzējoļi ar mēnesi stara spalvu. Es nepazīstu tos, bet pieņemu kā balvu. Latvieša lūkšana. Mīļais Dieviņ, palīdzi nerunāt, ko es nedomāju. Dod man spēju neskaust un negribēt, lai visiem ir vienādi. Tā reiz nu ir. Ir beigta balle. Gaists skaņas stālies zilajās, uz kādiem pleciem melna šaule, vēl cilājas, vai vējš to pūš, vai lietu smērcē, vai dziesma tajā sapinusies, bet melna šaule kādā tērcē ap slapju sirdi aptinusies. No ielas tās ir asaras, sen jau noskalotas, vai tad no kādas vasaras drīkst prasīt tādas greznas rotas? No rudens drīkst, mēs prasām tās. Jau rādu visiem, ko es guvu, kaut kas pār plecu noskatās. Ne tuvu, mīļais, nav ne tuvu.
Es par savu bēdu neraudāšu. Ko tu mani maigais pušu plēs? Tikai augstumā es sirdī jāšu. Tikai akmeni es likšu azotē. Ko tu skaties manī izbrīnītā roze? Kāpēc lūdzies atraidītais mans? Tagad aiziešu no sevis projām. Es uz mieru kā uz atvadām. Kas tu esi? Naktī atgādini. Kas tu esi? Kāpēc uztrūkstos? Tikai vējš pie durvīm pieklaudzina. Nodraba roka, durvis atverot. Kad lūstošs zars spiež rudens zemos griestus, vien lietus kavējas pirms pārnākam. Mūs redzēs ceļmalā no celma griestus, mūs pašu sirdīs redzēs pārnākam. Steigs spogulis ar klusciešanu kopā, virs stingiem vaipstiem dzidru zeltu klās. Jau laiks tik tuvu, upuri drīz nokāps tāpat kā sanāk akās svētajās. Jo pieres smelks, kad nirsim zvaigznēs klātāk, pa dvēseļu taku elpā gaistošā, teic, kurp ceļš, kas apsolīts reiz stāstā, kur rudens griezti allaž plaiksnot blāvu. Nē, atvasara šogad nenobiedēs. Tā smieklos tvan, jo tikai bērni mēs. Jā, skumjie bērni, līdzās svelmes sliedēm, ko vairs nekad no murgiem neizdzēst. Novembris. Man tīkas ainava, kas nestrābdā, bet pūšas, kam rugājains un sen vairs neskūts vaiks. No laiskuma pat sētas ielīkušas, un it nekam vēl pienācis nav laiks. Zvilntīrumi kā gultas netaisītas, un tālums piedrazāts kā nemēsts klons, ar pērniem augļiem ābeles vēl piebārstītas, aiz mitriem kokiem netīrs miglas fons. Ir mājām logi aiznagloti ciet, par vēlu dubļains suns sāk virsūt skriet. Pret šķūņa sienu pelēku kā alva, stāv nekustīgi melna kaķa galva. Gaiss virmoja, un tajā telpā bija it cilvēki, bet viņu sejas toreiz mēs neredzējām. Redzējām pēc tam. Pēc tam, kad durvis atvērās uz āru, gaiss virmoja un ātra trūdu smaka pa telpu lidinājās viegliem kožu spārniem. Vai mēs to sajūtām? Es nezinu. Varbūt. Mēs raudzījāmies seno gadu stāvos, kas sagumuši staigāja pa telpu un sačukstējās tumšos nostūros. Par ko tie runāja? Es neatceros vairs. Mēs mēģinājām kaut ko pateikt viņiem, tie neatbildēja, un klusu ciešot mēs izgājām no telpas tās, kur mūžam vien virmo gaiss un ļaužu sejas neredz.
mēs viņus ieraudzījām. Kad? Pēc tam. Rudens. Kauj, cūku kauj, un kvieciens saulē dur un izlīst zelts. Kauj cūku, raustās sirds, raustās sirds un smeldz. Un cūkas dvēsele kā pūslis liels uz mežiem stāv, kūk dūmi, alus gulds, līst sirdī asinis, līst traukā cūka žulds, kas nāk tik liels kā nakts, kā mana piera tīrs. Ai, mīļie ļautiņi, tā cūkas nāve ir. Vai gan no dzīves, kas ceļas, vai iznīkst no nāves? Dziesma aizstiepjas pāri klajumu klajumiem, tek no stelles stellē, pārtek pavediens, tek no dzīves dzīvē. Pasaules saklaigājas, saules pa debesīm staigā, arī es atradīšos. Februāris, nomalība un lietus, laiks, telpa un apstākļu kopums tev nolemts, ejot palikt uz vietas, vai tā balva, vai likteņas kopums. 3 soļus priekšu, 3 atpakaļ, sanāktu vairāk, ja skaitītu pēdās. Dzenis krustu smadzeņu stumburā kaļ. Blēdās, nebēdās, neblēdās, bēdās. Burti sarukuši par punktiem, papīra alpi, jo dienas, jo iekarojami lēnāk. Vienīgi vaina, mea maxima culpa, paliek tuvu, tikpat tuvu kā senāk. Februāris pa glumu pelēku ledu, plikšķina pelēk zilgans plaukstas, sēdu atbalstījies pret grāmatu grēdu, kaut kas krīt no mākoņu plaukta, augstas visu zinību ledēnās drīksnes, plaukstās tad, kad tur sētmalis lazdā, vai tur drusku tālāk, dīķmalis vīksnā, vārdi dos vietu pirmajam strazdam. Es atkal nomiru, tik vārīgi, tik maigi, kā nomirst grauds pat čaulas neatstājot, un izdzen bāli zaļo dvēseli sev svešā vībotnē, tai spīta krūmā, un varbūt nenodar un pinas ceļā, bet arī lepni prasa savu tiesu, to pašu debesi, to pašu sauli. Es nezinu, šī augšana man sveša, tik sāpīga un tālu vēl. Bet šonakt es atkal nomiru dēļ pašas nāves. Cik skaisti iegrimt, atslābt, atvadīties un nezināt, bet just, ka tā ir dzīve, ka tā ir mūžība un bezgalība, kā vīrietis mirst sievietē bez sāpēm, kā māte bērnā mirst ar gaišām acīm, kā nomirst kājā vējš un zivī jūra, un visi paņēmuši līdz to pašu debesi, to pašu sauli. Tu aizgāji gar debesīm, kā blāzma, kad naktī krita uguns puķe spilgta. Cits ugunīgi debesīs ir braucis, bet tu pret zemi liesmojošā laivā. Es redzēju, kaut biju citā vietā,
nakts tālu atvērās uz tavu aiziešanu, un vēl es atceros tavas smagās acis un kliedzienu noklusēto, kas izskrēja cauri gadiem, izpletās, neaizsmacis, kā putns, kas atvēra divus spārnus, tevi un mani. Tu aizgāji, man bija jāatgriežas pret upi pašu un pret ašu vēju, bet matiem izirstot un plandoties, es smēju un sevi visām plaukstām pāri lēju. Es atgriežos, mans gaiss, mans ūdens, zeme mana, es atgriežos pie tevis, plīvojošā liesma mana. Es atgriežos, mans elpojamais gaiss. Aug kapu zāle, dzīvīga un zaļa ik pavasari. Naktī lietus līs, un debesis līdz galam atdarīs, pie kurām silti staro zilgme skaļa un gaisīga. It viss no jauna un neglābjami atsacīs nāvi, pret kuru vaigu vaigā cilvēks stāvi un uzsmaida te, neizjūtot kauna. Pat savu mīļo aizgājēju priekšā, par laimīgumu, ko ik pavasari tu sevi atzimuši sajust vari, kā putnu, kurš tev pārzīmojas riekšā. Vēl vienas zemes, debesu un jūras, vēl viena dzīves gada nebeidzamā un spodrā atskārtā. Vēl vienas zemes, debesu un jūras, kas sprāgādam kā pati mūžība iekš tevis kuras. Iekš tevis? Kuras? Kā pati mūžība iekš tevis kuras. Kā mūžība? Kā pati tevis? Kā pati mūžība iekš tevis. Divi vīrieši dziedāja virtuvē. Es apbimbājos aiz prieka, ka viņi nakts vidū šitā dzied. Itin kā ārā jau būtu diena, itin kā liela un saulaina diena būtu piepeši atnākusi. Atnākusi kā pavasaris, atnākusi kā sestdiena tāda, kad ļaudis gaišās virtuvēs rosās un viņu bēdas ir maigas dūjas rāmi satapušas uz koras un pilnīgi visiem visi ir mājās. Un jāstri piebalso dziedātājiem līksmu un sirsnīgu kaimiņu koris. Pilošu lāstaku melodijā, lūstoša ledus jautrajā taktī, šķindoši, gūdzoši iezvanītā, viņi viens otru ir atraduši, kaut viņi dziedātu katru nakti, daudzītu klavierus katru rītu, lepni, laimīgi, apskurbuši. Vēl nav sacietējis Dieva skatiens, vēl nav smaguma pār manu dzīvi, ievu atresušiem matiem pilnas ielejas un smarža blīva, it kā viss bezgrēcīgi būtu, it kā pieskāriena svētā saule pirkstos mirdzētu no tavām krūtīm, mirkli uzliesmotu un tad cauri. Uz koša sarkana tilta es stāvēju dzeltenā vējā, zem manis Daugava vēlās un kūpēja garaiņi silti. Es gribēju pieskarties upei, bet baidījos pazaudēt tiltu. Tu teici, uzticies, no rokas tev Daugava dzers, kā maigs un satumsis
zvērs. Šonakt tu būsi zivtiņa maza, peldēs manī iekšā un ārā. Nevienam no mums nav āliņģis jācērt, pietiks ar dažiem mīļvārdiem bārā. Pirmais tavs glāsts ir atdzisis banāns, otrais mazs sprīdis pavērtās dzīlēs, spilvens piebāzīs neskūtu purnu, parauz zem segas un mīlēs un mīlēs. Spodreiz palaks ir padošanās. Redzi, nav neieņemamu ceļu. Pārgrieztām acīm ledlauzes aiztrauc. Kāds man piešļāts ar zivju eļļu. Tas ir tik dīvaini, ka vasara vairs nepieskaras man, un rudens lietus aizlīst garām. Ir ēnā iekūņojies laiks, un ziema dziest aiz stikla, un it nekas vairs nesako pēc gada laiku cikla. Es pārvēršos ik pretimnācējā, ik gleznā dienišķā vai antikvārā, jo savienotos traukos sūce, liktenis tek ārā. Vecs, izliekts asfalts, zemes cokols, ejam augšā. Ģermānija bluķis, sapņotājs sēdējuši. Nākam šeitan, dzīvības koks potēts, kopts, arhitekti dzīvojuši. Nākam te gar aku, vecā vinda, arhitekti dzīvojuši. Uzmanīgi, Kronšteins. Nākam iekšā, durvis virstāv, ailē māņzirneklis sniegstās. Ejam dziļāk. Vecās gleznas, saimnieka pulvs, garie logi, augstie griesti, drošāk. Podiņkrāsns, svečsturi, svilpaunieki, keramiķi dzīvojuši, sapņojuši, sēdējuši, mīlējuši, dziedājuši. Ejam tālāk, krāsnī iekšā. Uzmanīgi, pakāpiens. Viņa gāja caur rudens dārzu. Viņa rokas bija plūmju lapas, un vējam skrāpējot sauli, nevienu tie nesastapa. No viņu pleciem migla kāpa pret debesu balvo loku. Viņas gurni āboliem reibstot satvēra viņa roku. Sarmas čuksti glāstīja zāli, asteres pavēra rūgtās lūpas, viegli kā lietus lāses, adatu kamoli pameta gultas. Viņa gāja caur rudens dārzu, sviedru pērlītes, lapotnes trīsas, sarka rudens no viņu klusuma. Tālumā dzirdēja līstam. Vecmamma, īs ir dzirksteles mūžs, kad tā pazib zem atmiņas āmura. Reiz biju kautrīga lauku skuķe, viegla kā stiebrs, lūpas krāsoja ar biešu sulu, zvaniņš pavasarī uz skolu, kur Ignais Andersons kā strāva sita pa pirkstiem. Par medmāsu izmācījos, nāves skaidiņas klāja man plecus, glāzē pildīju vīnu, laulībā gāju, man meitiņa dzima. Tagad septembris. Apgriežu klintenes riņķī Pētera kapam, smaga kā baznīcā zvans.
tagad zinu, zemes ir debesis, mākoņi skrāpē muguru, kad pakritusi ceļos no nātrēm. Es tevi pazīstu, rudeni un vientulību, kas muzejs piepilda ar slaveniem sāpju un klusuma atdarinājumiem, un puskrēslā zinoši lietpratēji nāk ieskatīties eksponāta dziļajās acīs, uz mirkli notrīcēdami, kad jūra, kas izplatusies zem sastingušā skatiena, atdzīvojas. Viļņi kā pelēki suņi atkal dejo gar krastu, šaipus un taipus elpas, tavs ķermenis, maigā un vēsā āda, zem kuras satinusies virve. Pieskarsies, būsi šaipus sirds, atkārtosi, virve atraisīsies un mieslas drumslās paliks vien apšaubāma vēsture. Ainava būs rudenīga, ar raibu šalli, lietus eļļu un steidzīgām pelēm, kas savā alā centīgi vēl gabaliņu vasaras nāves. No aizbalsts tāluma atgriešanās, migla un lakst ugunskuri. Varbūt es tomēr nepazīšu. Un tavs atspīdums durvju ailē būs tikai aksesuārs. Šalle ar pelēkiem mākoņu sviedriem. Novembra miglā pie Daugavas, lapu zelts, puva, zem kājām kā dzīve, kā izturēs krasts, upe vēl vienmēr pakļaujas plūdiem. Smacīgā valodas krātiņā, gari gaudo kā vilks, suns ticis vaļā no saitēm, iemetas peldēt starp vižņiem. Uzliec siltu segu man plecos, sieviete lūdzu, man salst. Kas ziema? Vai kvartāli piebērti sniega? Ar rītiem, kuros piesalstam tramvajam? Kas āda? Vai bezgala dzejolis, pilns daktiloskopisku vārdu? No mīlēšanās galva noreibusi, zini, tik augstu vienā gultā pacēlāmies. Varbūt, ka miesa nemaz nav no svina, varbūt es nepalikšu stingrā zemes rāmī. Tu lūdzams tikai nejautā par mājām, tik tālu jākrīt, galva noreibusi. Kā lai es pasaku, ka nezināju, cik augstu var? Nē, labāk tomēr klusēt un rāmjos atgriezties, bērt spārniem virsū zemi. Ja prasīs, saki droši, viņa mani nemīl. It visos gadalaikos ilgošos pēc tevis, un man vienalga, kur tu arī būtu. Ja reizēm aizdomīgi žēl būs sevis, man tevi mīlēt nepaliks par grūtu. Bez tavas mīlas nenorimšos, bez taviem glāstiem negulēšu,
Bez tā es sevī naidu sēšu, ko pats ar mokām izravēšu. Ja pēkšņi teikšu, ka viss miris, tu zināsi, ka tā tas nav. Viņa guļ. Viņai drīz būs 67. Viņa sapņo, ka ir atnācis viņš, neskuvies, baltā kraklā, atturīgs, viegli iededzis, smaidīgs, un jautā, vai viņa no viņa joprojām šķirta. Viņa guļ, viņai drīz būs 67. Viņa sapņo. Bet kā jau sapnī, telpa ir liekta un cita. Viņš baltā kreklā ir istabas otrā malā, bet viņa te pašā istabā, tomēr citā telpā. Sārtā kleitā un ļoti jauna. Laikā pirms viņi satikās, salauzās, un kā jau sapnī, ir vairākas telpas un laiki, un turpat blakus ir vēl viena viņa, Plika. Viņa guļ, viņai drīz būs 67. Viņa sapņo, ka sadalījusies pēkšņi ir daļās divās. Viena ir rozā kleita, kā gliemeža čaula. Otrs ir gliemezis, kurš no tās izkāps laukā. Pliku redz sevi sapņa spogulī. Kā lai telpu telpā atpakaļ ieliek un kleitā sevi? Tikmēr viņš, atturīgs, neskuvies, smaidīgs, vaicā, kā viņš viņas sapnī tika. Jautā, kamdēļ viņa kleitu nevelk vai nesalst. Un vai viņi varētu mēģināt vēlreiz. Tad viņas sapnī atceras tā, kā spēr zibens, ka ir viņš jau 20 gadus kā miris. Nevar taurenis melns, milzīgs kā lidmašīna, veicinot spārnus, izsūkt nektāru saldo. Nevar mazā matrjoška pati no lielās izkāpt. Viņa guļ, viņai drīz būs 67, viņa sapņo. Ir kāda paralēla pasaule, kurā darbība norisinās tieši tagad, šajā pašā mirklī. Tas ir tā, it kā divi stāsti, divi kuģi vai divi fragmenti no vienas kinofilmas būtu redzami vienlaikus. Un tomēr tiem nebūtu neviena kopīga saskars punkta. Un tur cits es raugās uz citu tevi. Un tur, tieši tāpat kā šeit, cita tu atsaucas skatienam. Tagad mēs abi to zinām, un viņi abi arī to tagad zina. Kā degvīnu es sev glāzēs leju. Šais svinībās nav aicināts neviens.
kā lauskas katrs pagājības prieks. Pret tevi atkal sagriezes seju. Pirms sāpēm lūdzu atnāc vienaldzība, kā vienroce un manus plecus skauj. Nevienam šonakt ienākt neatļauj, ne kaimiņiem, ne ātrai palīdzībai. Nāc, atspiedies pret sienu. Te bija ritenis atslietas vienā sapnī. Dzeltena zvaigzne zemē, kā lapa. Nāc, tas vilciens ir tikai līnija, aiztraucas naktī. Taipus rīt sola krāsas. Mēs skatāmies miglas filmu. Mākoņu tapieri pieskaņo visas šīs lēni brūkošās mājas. Nāc, atspiedies pret sienu, te nelabums pāries. Jutīsi, kāds tev noglauda pieri ar roku lēnu kā lietus. Es nicinu vājos, to nespēks man skauž. Tie padodas vējiem, ļauj, lai tos lauž. Tie padodas vējiem, ļauj, lai tos glauž. Es nicinu vājos, to nespēks man skauž. Apskauž stipros, tos nicinu es. Tie sevi un citus kā ēzeļi nes, tie sevi un citus liek pamatos. Es nicinu stipros, es apskaužu tos. Pastariņš. Lielie puikas iet karā, cilājot dūris un plintes. Pastariņš izkaulē mātei 5 kapeiku priekš tintes. Pasaules lietas aiz stūra puikas nokārto klusi. Pastariņš uzmet kleksi un sabojā lapas pusi. Laikmeta grožos arkls apparis cīruļa miesu un vītaro. Dievs gausina, ausma pludinās mīlā, ne sārta, ne balta, ne karapūļa. Zobaniem jozušies bitīšu dzeloņiem, kritušies strēlnieki deklamē dzejas, tad vēl vienreiz krīt un saulstari palokās apakšā. Redzi, nāk vīri pelēkos vadmalas svārkos un arestē. Sienāži čakst zem kājām, miers virs zemes, neviens tevi nedzird, latvieši pusdieno. Kad meliem izaugs garas kājas, tie tālu miglā pazudīs. Lai atnāk kāds un aprunājas, kad apkārt tukšas mēles 3. Man piera nopietnībā raukta. Mēs varam visi izšķibēt. Un velkas svītra nepārtraukta, man bail ko tālāk paredzēt.
Vai zinājām, vai tikai jautām? Tas sirdsapziņai palicis. Tam zēniņam, tam karā kautam, kas taisnību ir pateicis. Nekāda vēja. Šī diena bez vēja. Smacīgs, sutīgs, bet viss stāv uz vietas. Koku zar nešūpojas, priekškari nekust, lapas pilnīgā mierā, bet akmeņi neripo, satrunējuši koki negāžas, avīžu lapas neburzās, durvis ir vai nu vaļā, vai ciet, un vilks vienacis nekustīgs tā, kā tikai bulta lokam uz stiegras, varbūt domā, kas es esmu, kur manas mājas, bet vienīgā atbilde, vienīgā skaņa ir viņa paša elpošana. Ne kaķa gaitas klusas, ne mušas lidojuma, ne vēja nav, ne balss no tālienes. Tik klusums milzīgs, ka tas sevi nepanes. Pats mēms no mēmām lietām vaidus spiež un dobjas ten zem sava smaguma. Tas elpu aizmigušam zogu un savā dziļumā, kā tukšā zvanā, 100-kārt pastiprina, kā lūsis sasprindzis pirms lēciena, bet nav kur atspērties. Viņš viens starp debesīm un zemi pleties. Tad uzklūp manos asinsvados kost, lai tie sāk skaļāk dunēt deniņos, un pieglaužas man klāt un klausās atvieglots. Es aizveru acis, un es redzu tevi. Un es atveru acis, un es vairs neatceros. Tā bija kāda koptu garīdznieka nāve, kas vienu nakti gulēja man līdzi. Tā runāja ar mani, un tā teica, drīz tev būs jāiet projām. Es gribu, lai tu esi cits. Tikai tā es varu tevi mīlēt. Tumšs, es atbildēju, tumša gaisma, un es aizgāju, un es aizmirsu to. Es aizveru acis, un es redzu tevi, un es atveru acis, un esmu viens. Un kāds man saka, es tevi mīlu. Tumšs, es atbildu, tumša gaisma, un es aizveru acis, un es redzu. Vai tā bija dzīve?
kādu vēlējāmies? Vai tā bija dzīve, kādu vēlējāmies? Vīrieši garos mēteļos stūma iepirkuma ratiņus kā slinki sportisti, kaut kas starp biatlonistiem un šahistiem. Sievietes cilāja preces vai raudāja pielēkošanas kabīnēs. Cenas auga bez mitas, līdzīgi kā zāle. Šis sezonālais perpetuum mobile. Gaisma atrada ceļu caur adatas aci, vienalga, vai gribējām, vai negribējām to. Vien brīdi palikām klusi, it kā kas iespiestos kaklā, kaules šķemba vai asara, mūsu šaubu un bezmiega nakšu kondensāts. Gaisma izceļ un padara redzamu šo ēnu pilsētu. Vienkārši gaisma. Vienkārši tāpat gaisma līst nomaļu klājumos un supermarketu galerijās. Nomazgā noskretušus namus zeltainus, izbalina sāls sēstus trotuārus, izbalina laku uz S-klases Mercedesu sāniem bez izšķirības. Slīpi saulstari rītā, vakarā, dažreiz caur dūmaku, citkārt dzeloši un taisni, bezmērķīga. Nomaldījusies gaisma. Kāpēc viss vienkārši ir? Nu gan tāds jautājums. Vai man trūkst vienkārši skatījumu uz lietām, humora izjūtas un labas gaumes nepretenciozi dzējoļu sarakstīšanai? Vai arī es vēlos ieraudzīt ko vairāk nekā tur reāli ir? Zeltainus, virmojošus saules graudiņus uz tumša fona. Eju pa kādu no daudzajām ielām. Tas viss ir līdzīgs. Visur braukalē dzelzs mehānismi un visas apbūvētas taisnas stūrveida betona celtnēm. Un tas ir skaisti. Un gaisma ir viss, ko es redzu. Bet es vēlos būt vadītājs tam autobusam no Rīgas, smaidīt kā apkārt paugura ceļus un plīst. Vidzemes šoseja iztaisnojas kā stīga un redzamas visas vietas, kur Latvijā lietus līst. Un es gribu būt vadātājs tam autobusam no Rīgas, kad tas aiz apes zūd tumsā un cilpas met, vērot, kā koku sejās ēnas met garas švīkas, vērot pa priekšējo stiklu, kā tuvojas alūksne. Viena vairs lakstīja gala, tur vēl nakti nomodā. Viena man tā zemīte, kas tur mani nomodā.
Sveši ļaudis karu prasa, kāro manu tēvu zemi. Nē, es došu Lakstīgalu, nē, es došu tēvu zemi. Apjos dziesmu Lakstīgala, visapkārt robežām, lai kļūst akla naida lode, tavu dziesmu klausoties. Uz zemes valodu tik daudz, bet tevi tāpēc iemīlēju, ka šalci man kā pirmais strauts un bija stars, kad tumsa žņaudz un piesauli ar dienvidu vēju. Tu biji, esi mātes balss un mīļo gavilis un čuksti, glāsts neredzams, kad sāp un salst, un veldzes malks, kad lūpas kalst, un bērnu trīsošie sirds puksti. Man otras tādas nebūs vairs, kaut arī citas dārgas jūtu. Ja rims tavs plūdums dziedošais, ja grims tavs vainags ziedošais, man mirt ar tevi otrais būtu. Savāds spīdums. Mana dzimtene maza, kā svēteļa līgsta, un grūti bija tajā pat iestatīt abas kājas. Bet tā tomēr ir sirds, bet tās tomēr ir mājas. Mana dzimtene maza kā kniepa data, bet tas ir sākums, kurā es atgriezties varu. Pārvērties vējā pa garu, garu vakara saules staru. Manu dzimtenes var uzlikt vienā punktā uz papīra, kamēr tā ir ar mani. Krūtīs apraktā sidraba nauda, dzelmē grimušie zvani. Manu dzimteni varu tā samazināt, ka citam to nebūs nedz redzēt, nedz zināt. Un tikai acis ar savādu spīdumu, vai ubaga izdzītībā, vai augstos godos, savu sakāmos acīs un mani nodos. Tādu gaismu ir tiem, kas sevi neaizliedz. Tādas acis kā gaiputni lido un kliedz. Mana dzimtene. Vārds tēvzeme, krusta dūrienā, piešūts pie manas mēles. Un lokās, kā ceļš, no kura nogriezties nevar. Man nav izvēles, es dzirdu tavu balsi. Es eju un cērtu klusuma augšņus pa labi un kreisi. Es triecu savas pēdas klusuma biežņā un asins pašķīst. Man nav izvēles. Sakos tiem zobiem, Latvijas debesis ir tīra.